Re, viss ēters ir te! Bailes no signalizācijas un no autodurvju aizsiršanas. Tādas sekas gandrīz mēnesi pēc Ukrainas pamešanas joprojām izjūta Tatjana kopā ar savas māsas bērniem. Viņa Latvijā ieradās 8. martā un izsaka milzīgu pateicību visiem cilvēkiem, kas viņas ģimenei ir snieguši palīdzīgu roku šajā grūtajā brīdī. Vairāk pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Taņa kopā ar savu māsu un viņas bērniem Latvijā no Ukrainas pilsētas Korostenes ieradās 8. martā. Viņi ir 7 cilvēku liela ģimene, kas šobrīd patvērumu raduši Rāma uz Depkina mūžā. Nu pat kā Taņa saņēma uz ziņas, kas šobrīd notiek viņas mājās Ukrainā. Netālu no mūsu pilsētas 10 km attālumā bija tik spēcīga sprādziena, ka mūsu piecstāvīgā māja ir sagriļojusies. Mēs iepriekš tur slēpāmies vai vannas istabā vai gaitenī. Briesmīgi iedomāties, ka sienas griļojas un tur ar maziem bērniem paslēpušies. Korostena atrodas 180 km attālumā no Ukrainas galvaspilsētas Kīves. Dodoties bēgļu gaitās, ģimene ar maziem bērniem vispirms nonāca Polijā. Ceļš pa Ukrainu bijis gan ilgs. Visi braukuši ar autobusu, kuram logi bijuši tikai priekšā un aizmugurē. Ik pa brīdīm uz ceļa nācies apstāties armijas kontrolpunktos. Stāv liels vīrietis, atver autobusu, prasa, cik jūs esat. Pārskaitīja mūs, pats stāv un raud. Viņam ir ierocis bruņu vesti, bet viņš vienkārši nevar valdīt asaras. Uz to ir grūti noskatīties. Taņa stāsta, ka māsas bērni Latvijā jūtas labi. Viņa nevienam nenovēl izust kara šausmas, ko Krievijas iebrukuma dēļ Ukrainā piedzīvojas viņas ģimene. Krievijas militārās lidmašīnas lidojuši pāri viņas mājai tik zemi, ka jūtas pat degvielas smaku. Psiholoģiskas sekas no kara darbības Taņa un māsas bērni izjūtot vēl tagad. Viņa stāsta, kā nonākot drošībā Polijā, uz trokšņiem reaģējusi 4-gadīgā Alīna. Viņa izdzirdēja automašīnu signalizāciju, skrēja, kur acis rāda. Knapi viņu panācām. Viņa kliedza – sirēna, sirēna, stulīt sprāks, slēpieties. Vēl viens gadījums. Es kā pieaugušais dzirdēju, kā mašīnai spēcīgi aizver durvis. Man tas izklausās pēc sprādziena. Es saprotu, ka vienkārši aizcērts durvis, pat redzēju to. Bet reakcija ir, ka kaut kur ir jābēg, jāslēpjas. Rāma uz Depkina mūža jau no kara sākuma pie sevis izmitina Ukrainas bēgļu ģimenes. Mūža saimniece stāsta, ka divām ģimenēm jau izdevies Latviju atrast pastāvīgu mājokli. Šobrīd, var teikt, tā ir jau sāk notikt jau cilvēku rotācija. Ja mēs kopsumā skatāmies, tad šobrīd 24 cilvēki ir, kas pie mums tā kā jau nonākuši. Lielākoties sievietes ar bērniem un divām ģimenēm, kas bija daudz bērnu ģimenes, tur arī atļāva arī vīriem doties līdzi. Taņa izsaka milzīgu pateicību visiem cilvēkiem, kas viņas ģimenei snieguši palīdzīgu roku šajā grūtajā brīdī. Viņas tālākie plāni šobrīd ir miglā tīti. Ukrainā viņa strādājas par bērnu auklīti un palīdzējas veciem cilvēkiem ikdienas gaitās. Ja šeit būtu tāds darbs, tad man patiktu būt par surdo tulku. Es mīlu kurlumēmas cilvēkus un žestu valodu. Žesti ir vienādi gan Latvijā, gan Krievijā, kā arī bijušajās Padomju Savienības valstīs. Es varētu tulkot. Problēma ir tā, ka no krievu valodas es varu pārtulkot, un latviešu kurlumēmie mani sapratīs, bet ja skanēs latviešu valoda, es nevarēšu pārtulkot. Man tad ir jāiemācās latviešu valoda. Taņa un viņas ģimene Latvijā jūtas labi, tikai sāp sirds, ka Ukrainā palikuši viņas radinieki un iemīļotie kaimiņi. Tie ir gados vecāki cilvēki ar veselības problēmām, kuri paši saviem spēkiem bēgļu gaitās nevar doties. Uldis Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.